Re, viss ēters ir te! Gluži tāpat kā visus iepriekšējos gadus, arī šajos svētkos policija jau laikus brīdināja, ka uzraudzīs braucējus īpaši vērīgi. Un tomēr daudzus tas nav atturējis no braukšanas reibumā. Līko svētkos pieķerti 20 iereibuši šoferi, viens no viņiem bija lietojis narkotikas. Daudzviet notiek reidi, pārbaudot pilnīgi visus braucējus un par satiksmes noteikumu pārkāpumiem noformēti vairāk nekā 400 protokoli. Turpina Zanda Ozola Balode. Jāņu dienā pusdienlaiku satiksmes pārvads Rīgā Gustava Zemgala gatvē. Laikā, kad daļa līgotāja jau modusies, vairākas ceļu policijas ekipāžas nobloķējušas brauktuvi un pārbauda pilnīgi visus braucējus. Pārbaudīt alkoholu, papūšam alkoholu zēru. Jā, labi, veiksmīga diena. Policijas daudz pa ceļam? Pirmā, ko ieraudzījām. Bet tālu braucā šodien? Nē, mēs tepat tās no Rīgas uz Meža parku braucam. Atālu spēcīgi jāuzpūš izelpa. Labi, paldies. Nav dzerts vakar? Nē. Pat tāliņš nebija? Nē. Perfekt, viss kārtībā, veiksmīgi. Starp braucējiem gadās arī gaviļnieks Jānis. Pats es esmu Jānis. Bišķiņ palīgojām pie ūdens un pamuzicējām. Un bija fantastiski. Apmēram 6 sekundes. Jā. Tā, uzgaidat. Labi. Tā, tagad. Pūšam. Jā? Jā. Mums jau satiksmē pieres. Jā, viss kārtībā. Paldies. Klubiņu jums pa piemiņu. Paldies. Tas ir ļoti vajadzīgs, jo satiksmes drošība ir tomēr pirmajā vietā. 30 dienesta gados lielu daļu Jāņu reidos pavadījis komandiera vietnieks Werners Vangraus. Pieredze gadu no gada atšķiras. Progress, protams, kad ir. Nu, tas viss ir ar mainīgām sekmēm. Ir labāk gadi, ir sliktāk gadi, protams. Viss jau atkarīgs ir no tiem vadītājiem, no cilvēkiem. Līdzcilvēki jau arī, protams, ir atbildīgi par to, ka kāds vadītājs sežās pie stūras alkoholisko dzērienu ietekmē. Un, nu, viņiem tomēr arī vajadzētu tā kā, uzņemties daļu vainas. Ne tikai tam vadītājiem, kurš nesaprot, ko viņš dara. Šajos Jāņos no pieķertajiem dzērāju šoferiem 11 vadītājiem alkohola koncentrācija pārsniedza 0,5 promili. Kolēģi jau man informēja, ka viņi ir piņķos aizturējuši vadītāju, kurš ir sēdies pie stūras alkoholisko dzērienu ietekmē. Mūsu rodas darbinieki arī Pārdaugavā ir jau noformējuši vienu vadītāju. Tā kā tā. Un tā statistika par pagājušo dienakti ir kaut kur 19 vadītāji pa visu Latviju, 15 laikam Rīgā. Šitā svētku dienas tiešām ir garas, un tas jau noslēgumā rādīs, kāda būs tā statistika. Tas kopējais rezultāts. Ceļu policija norāda, reidi turpināsies arī pēc svētku dienās. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršovicis, Latvijas televīzija.